Re, viss ēters ir te! Iekšlietu ministrs Sandis Ģirģents aicinājis iedzīvotājus pārdomāt savus ikdienas paradumus COVID-19 pandēmijā un nevērst dusmas uz policiju, kuras uzdevumos ietilpst kontrolēt pandēmijas ierobežojumu izpildi. Kā policija sokas ar kontroli? Cik daudz darbinieku iekšlietu nozarē ir skāris COVID-19? Un līdz kuram datumam, kā tad varētu turpināties arī ārkārtējās situācijas noteikšana? Par šiem un arī citiem jautājumiem. Šorīt saruna arī iekšlietu ministrs Sandis Ģirģents. Labrīt! Labrīt! Labrīt. COVID-19 inficēto skaits Latvijā liels un joprojām turpina strauji pieaugt. Vai un cik aktīvi šobrīd policija kontrolē šīs noteiktās drošības normas, kā iedzīvotāji tās ievēro? Protams, policija strādā tādā paaugstinātā intensitātes stāvoklī, kā arī visi dienesti, bet vienmēr jau tas ir kopīgs darbs. Un tas, ko es redzu, principā jau nav tikai kontrolas pasākumi. Mums arī kā katram, kā sabiedrības loceklim, jāpārdomā savu ikdienas paradumi. Ir beidzot jāsaprot, ka neviens jau nevar pateikt, kad tas vīrus beigsies, ar viņu ir jāmāk sadzīvot. Un man personīgi ir svarīgi, protams, arī, lai valstī būtu miers, drošība, stabilitāte, lai uzņēmēji un cilvēki varētu strādāt, tie, kuri var strādāt, lai viņi varētu samaksāt rēķinus. Jo mēs jau pēc būtības arī cīnāmies ar ikdienas sekām, kā iekšlietu ministrija, valsts policija un citas padotības iestādes, jo lielāka sociālā spriedze sabiedrībā, jo, piemēram, ja cilvēki nevar strādāt, ja faktiski iespējams maksimāli, nevar izmantot šo savu ekonomisko aktivitāti, un ja nestrādā tās nozares, kuras varētu strādāt, diemžēl mēs redzam, ka veidojās blaknes, tāda sociālā spriedze, slikts garastāvoklis, tas var veicināt noziedzību, un mēs to nevēlamies pieļaut. Jūs precīzi sakat par to, ka var tikai aicināt cilvēkus ievērot tiešām visas drošības prasības. Tas pat labam ir ļoti, ļoti svarīgi, lai mēs visi kopā saviem spēkiem apstādinātu vīrusa izplatību. Un tomēr ir pietiekami daudz cilvēku, kas nav apzinīgi. Un pietiekami daudz cilvēku, kur attieksme ir no ciniskas līdz skeptiskai līdz vēl dažādam. Es sociālajos tīklos esmu pēdējās dienās ļoti daudz lasījis ierakstus no cilvēkiem, kas strādā apkalpojošajā sfērā, pārdevējas un tam līdzīgi. Un viņas tiešām diezgan regulāri jau saskarās ar šādiem cilvēkiem, kuri piedāvām vēl ir arī agresīvi noskaņoti. Tajā brīdī, kad viņiem aizrāda par masku nelietošanu, sakiet lūdzu, cik pārkāpuma procesi ir sākt par drošības normu neievērošanu? Mēs primāri, protams, cenšamies runāt ar komersantiem un sadarboties ar viņiem. Tas cilvēku loks, kuri, kā jūs teicāt, ir agresīvi, jeb nihilistiski, viņu nav daudz. Un tikai kopīgi mēs visi strādājot spēsim panākt to, ka uzlabojās šie rezultāti. Bet atkal būtiskākais. Saprotiet, manā izpratnē ir svarīgi šobrīd domāt ne tikai par kaut kādiem kontrolējošiem pasākumiem. Es tomēr gribētu, lai jūs pirms atbildat par to kontroli un tad par pārējo runāsim tālāk, turpināsim. Cik tad tie pārkāpuma procesi ir sākti? Tie ir vairāki simti procesu un tā dinamika mainās. Bet, un tas jautājums vēl arī, kas ir no cilvēkiem, kuri strādā apkalpojošajā sfērā, kas izskan sociālajos tīklos, vai policija būs atsaucīga tajā brīdī, kad tiešām viens agresīvais atnāks, piedodiet, noārdīsies tur veikalā pie letes, varbūt paņems kādas preces, varbūt vēl kaut ko, vai policija tajā brīdī ir gatava reaģēt, braukt, palīdzēt? Policija vienmēr gatava reaģēt, bet vēl būtiskākais ir fakts, ka mums nesen bija tikšanās ar uzņēmējiem un tirgotāju asociāciju. Mēs pārunājām to algoritmu, kā kopīgi strādāt. Kāds ir algoritms? Algoritms var visam vienkārši, kā jūs ziniet, nesen arī valdība pieņēma šos epidemioloģiskās drošības pasākumus, kas pēc būtības neļautu ielaist slēgtās telpās personas bez individuālās aizsardzības līdzekļiem un arī attiecīgi neapkalpotu, ja nelieto individuālās aizsardzības līdzekļus. Protams, iepriekš jau bija tas variants, ka varētu strādāt sabiedriskās ēdināšanas uzņēmumi, un skaidrs, ka apsēžoties pie galdiņa šādus individuālās aizsardzības līdzekļus nelieto. Bet tātad vēl vienreiz, jums ir jāsaprot, valsts nevar radīt mākslīgi bezdarbu. Neviens nezin, kad beigsies šis Covid, un ļoti svarīgi, ka nāk uz dialogu pašas nozares, kuras piedāvā strādāt, kaut arī ierobežotā apjomā, bet strādāt, un arī
papildus vēl kaut kādas drošības pasākumus, lai nevajadzētu iet uz dīkstāvi, lai nevajadzētu cerēt uz pabalstiem, kompensācijām. Es domāju, ka mēs līdz tam nonāksim. Bet policija un visi komersanti, mēs strādāsim kā komanda, viens otru konsultēsim. Protams, tajos gadījumos, kur būs kādi indivīdi, kas nevēlēsies, nu, teiksim, ievērot kādas normas, nu, tad policija rēģēs un darīs savu darbu. Jā, tik tālu skaidrs, bet cik daudz darbinieku iekšlietu nozares sistēmā tieši ir skārs COVID-19, cik ir saslimušo, cik ir noteikts kā kontaktpersona un kā tas un cik būtiski ietekmējas dienestu darbu? Darbu tas neietekmē. Mēs pastāvīgi pārplānojam tās darbinieku plūsmas, lai maksimāli samazinātu inficēšanos risku, bet, protams, kā jau visur arī valsts policijā un robežsardzē mēdz saslimt cilvēki, bet tas neietekmē mūsu funkciju. Cik šobrīd ir inficēta? Viņš mainās pastāvīgi. Mēdz būt pāri 10, teiksim, tur 20. Bet šodien? Teiksim, vakar? Nu, šodien man nav aktuālo datu, es jums nevaru pateikt. Bet šī pārplānošana neietekmē dienestu darbu? Pārplānošana neietekmē. Mēs maksimāli cenšamies pasargāt savus darbiniekus. Ar es personīgā iekšlietu ministrs esmu devis tādu rīkojumu tām personām, kuras vistiešākajā veidā varētu būt saskarē ar personām ar inficēšanās riskiem. Viņi lieto individuālās aizsardzības līdzekļus. Bet par cik mēs runājam? Nu, par desmitiem, par simtiem, kas šobrīd ir inficēti un kas šobrīd ir kontaktpersonas? Svarīgākais tas, ka mēs pildam savas funkcijas. Neatbildēsiet dzīvotājiem. Nē, nu viņš mainās. Manā izpratnē nu, 15-20 tas nemaina būtību. Man svarīgi ir pasargāt katru darbinieku, lai izejot, teiksim, tā pati robežsardze vai valsts policija pildot savas funkcijas, kuri tieši saskara cilvēku lietot individuālās aizsardzības līdzekļus. Ne jūs, ne es, mēs arī neesam pasargāti no tā, ka, diemžēl, mēs varam inficēties. Bet tā doma, ko es jums cenšos visiem pasniegt, es personīgi gribu dzīvot tā, lai varētu mēs atdzīvot ar šo vīrusu. Es nezinu, kad šis vīrus pazudīs, varbūt viņš mutēsies, varbūt būs savādāka forma. Jo, to pagadām nezinu neviens. Un tāpēc svarīgi ir nevis tikai aizņemties līdzekļus un vēl nedod Dievs subsidēt bezdarbu. Jūs bet... sakat, ka nevajag subsidēt? Pirmkārt, ir jāatļauj strādāt tām nozarēm, kuras var strādāt, un vēl ir ļoti svarīgi, ka, piemēram, tāpat ekonomikas ministrija un iekšlietu ministrija veido ciešu kontaktu ar to pašu sabiedriskā ēdināšanas pakalpojumu sfēru, ar tirdzniecības sfēru, un viņi nāk ar jauniem piedāvājumiem, kā vēl vairāk uzlabot to situāciju, bet ļaut strādāt. Jā, ja runājam tieši par šo, nu, pat piesaukto tēmu, ārkārtējā situācija ir tātad noteikta līdz no 9. novembra. Tas viens no ierobežojumiem ir tas, ka ēdināšanas iestādes tātad drīz izsniegt ēdienu tikai līdzņemšanai. Tāpat skaistumkopšanas nozara šobrīd nevar strādāt, izņemot frizētavas. Medijos tiek minēts, ka par jūsu atbalstu ēdinātājiem relīžu žurnālistiem ir sūtījis iekšlietu ministrijas komunikācijas nodaļa. Tāpat ministrijas mājaslapā arī lasāms jūsu tikšanās brīdis kopā ar skaistumkopšanas nozaras pārstāvjiem un par saprašanās memorandu parakstīšanu. Vai jūsuprāt, tā ir labā prakse, ka jūs kā iekšlietu ministrs veicat šādas aktivitātes, kas atšķiras no tā kopējā valdības nostājas un no tiem noteiktiem ierobežojumiem, kas stājās spēkā no 9. novembra. Pirmkārtām cīņa jeb Covid vīrusa ierobežošana nav tikai mūsu valdības izaicinājums, tas ir izaicinājums visā pasaulē. Man ir nedaudz atšķirīgs viedoklis tikai tanī apstāklī, ka es neskatos, vai tā ir skaistumkopšanas nozara vai sabiedriskās ēdināšanas uzņēmums. Pirmkārt, es redzu nevis no pozīcijas, kurš iestaisīs nagus vai ēdīs, bet es redzu tos cilvēkus, kas strādā un kuri cenšas pabarot savas ģimenes un bērnus. Tas ir svarīgi, jo ir arī tāds personu loks, kuras, diemžēl, iespējams pat var izkrist no nu, teiksim, to atbalsta instrumentu puses un atvainojiet līdz 330 eiro cilvēka, kuri nevar samaksāt savus rēķinus, sakari, komunālie pakalpojumi, tā tālāk un tā tālāk. No iekšlietu ministrijas pozīcijas tas rada iekšējās drošības risku, sociālo spriedzi, bezdarbs, iespējams zādzības un tā tālāk un tā tālāk. Tas ir mans tiešais pienākums. Mans pienākums ir nodrošināt valstī mieru, stabilitāti, lai cilvēki būtu apmierināti, lai viņi varētu iet uz darbu. Un pēdējais. Es nekādā gadījumā nevaru piekrist tam faktam, ka ir jāierobežo tās nozares, kuras objektīvi var strādāt. Pie tām, ja mēs uztveram ļoti ciešu kontaktu, kad saskaņojam epidemioloģiskās drošības protokolus, tātad vēl tā pati nozara nāk, saka, klausieties, mēs varam vēl izdarīt to un to un to, bet ļaujiet mums strādāt. Un es uzskatu, ka labāk, lai cilvēki strādā kaut ierobežotā apjomā un lai valsts piesubsidē nevis faktiski aizņemās līdzekļus un subsidē bezdarbu, dīkstāves pabalstus maksā un tā tālāk. Tātad vēl vienreiz.
Un vēl pats pēdējais arguments atļausiet pabeigt. Jā, bet es vēlos vienkārši uzdot jautājumu, jo publiskajā jautājumā vairāk kārt izskan jautājums, vai jūs šo ēdināšanas biznesu aizstāvat, jo tajā darbojas jūsu māte. Kāds jūsu komentārs? Nu, pirmkārt, arī mana māte maksā nodokļus, un tas nav netikums. Maksāt nodokļus nav netikums. Un es vienmēr aizstāvēšu savus valsts uzņēmējus. Es vienmēr aizstāvēšu cilvēkus, kuriem ir jāpabaro savu bērnu ģimeni, jālaiž bērnu uz skolu. Un es kategoriski nepiekritīšu tam, ka cilvēks sēž mājās, viņš slīkst depresijā, lieto alkoholu, iespējams, narkotikas un vairo vardarbību ģimenē. Tas ir mans uzdevums rūpēties jebkādā veidā, lai nepieļautu valstī šāda veida sekas. Valdībā, kad šonedēļ balsoja par jaunajiem ierobežojumu pastiprināšanu ieviešanu par COVID-19, tajā brīdī jūs bijāt pret, vakar skaitļi ir graujoši, gandrīz 900 jaunu inficēto gadījumu, vai jūs joprojām esat pret? Saprotu jūsu jautājumu, bet te ir jāņem divi būtiski apstākļi. Pirmais, es vienmēr skatos, ko runā epidemiologi. Vēl jūs atvērsiet sociālos tīklus to pašu par Vošiko kungu. Viņš saka, ka faktiski šī situācija stabilizējas. Un, protams, ja valdība pieņem kādus epidemioloģiskās drošības pasākumus, kur iesaka COVID grupa vai epidemiologi, tad tā ietekme ir 4-5 nedēļu griezumā. Tātad respektīvi, ja šodien mēs pieņemsim vienu vai otru ierobežu, šo pasākumu, tad jūs ietekmi redzēsiet 4-5 nedēļu. Bet mediķi arī saka, ka slimnīcas šobrīd ir uz ļoti bīstamas robežas. Runāsim par slimnīcām. Arī pēc tā paša Perevošiko kunga un NMPD Cipulas kundas sniegtās informācijas, arī stacionēto personu skaits ir stabils un tikpat stabili arī izrakstās personas. Vakar viņi teica kaut ko citu, ka ja mēs šitā turpināsim, es atvainoju, tad būs paramedicīnas režīms, kas nozīmē tikai viss neatliekamāko no palīdzības. Saprotu. Tātad vēl ļoti svarīgi jums ņemt vērā to personu skaits, kuras tiek stacionētas slimnīcās un kuras paliek ilgāk par nedēļu, tikai 20%. Vismaz tas bija pirms pāris dienām. Un pats būtiskākais, ko es jums gribu teikt. Padomājiet cilvēki loģiski, cik ilgi jūs dzēsīsiet ugunsgrēkus valsts teritorijā, ja mēs neizveidosim visaptvarošu sistēmu, lai vīrusu apstādinātu, vismaz mazinātu riskus, lai viņš pāriet pāri robežai. Un tāpēc es pastāvīgi piedāvāju risinājumus, kā to nodrošināt. Un viens piemērs, burtiski vēl nesen arī, tas bija, nu, es teikšu tā nesen, 70, es piedāvāju COVID grupā ieviest tādu risinājumu, kas pastāv Spānijā, Portugālē, Horvātijā, Čehijā, Igaunijā, Somijā, Francijā un pat Lietuvā. Tātad tas ir 72 stundu tests, kurā personas, kuras ieceļo valstī, ir jāuzrāda, ka viņš ir veicis testu un viņš ir negatīvs. Vai arī, ja šāda veida testa nav, tad attiecīgi ir robežu čersošanas punkti, kurā jāveic ekspres tests. Citās Eiropas Savienības valstīs ir gan izziņa, gan tests. Ja jūs ļoti labi atcerēsieties gada sākumā, es piedāvāju vēl par to, ka ārzemnieki ieceļojot Latvijas Republikā, lieto individuālās aizsardzības līdzekļus slēgtās telpās vismaz 14 dienas. Tātad es kā iekšlietu ministrs pastāvīgi sekoju pasaules praksē un piedāvāju tādus risinājumus, lai maksimāli samazinātu inficēšanās riskus. Un tas ir ļoti labi, un es ceru, ka mēs kā komanda spēsim atrast labākos risinājumus. Prakses patiešām ir dažādas, jātiec par šīm 72 stundām. Tur arī infektologu starptautiskā arēnā arī nostāja arī ir atšķirīga. Ir daļa infektologu autoritatīvu, kuru uzsver, jā, 72 stundas, tas ir 3 diennaktis, kuru laikā, diemžēl, cilvēks, nu, ja vien viņš nesēž mājās un neiziet vispār nevienu soli no mājas, var inficēties. Tāpēc tas nav tāda pavisam droša garantija. Pirmkārt, jums dzīvē neviens nevar sniegt nulles drošu garantiju. Pie infekcijām tas nav iespējams. Bet tas, ko es jums cenšos pateikt, ka ir jebkurš labs instruments, kas kaut cik procentuāli samazinā infekcijas ieviešanu. Ko par šo saka mūsu epidemiologi? Jūs esat ar viņiem runājuši? Tur ir diskusijas līmenī šis jautājums, un es vēlreiz teicu, jebkurš instruments ir labs, kurš kaut cik samazina vīrusu ieviešanu šķērsojot robežu. Šobrīd mums ir slēgta austrumu robeža ar Baltkrieviju, Krieviju. Savukārt ar Lietuvu un Igauniju, kā ar Eiropas Savienības iekšējās robežas, viņas nav slēgtas. Jā, mums ir COVID pass elektronizētā sistēma, ka persona iebrauc, viņa deklarējās, bet vēl vienreiz, mums nav tāda praksa, kā daudzās citās valstīs, vismaz par pienākumu veikt šo testu vai uzrādīt dokumentu, ka tu esi veicis COVID testu. Un manuprāt, ir ļoti svarīgi izveidot tādu sistēmu, lai attiecīgi pirmām kārtām mazinātu risku, otrām kārtām, lai nozares varētu strādāt, un trešām kārtām jūs nevariet tērēt mūžīgi naudus testiem, ir cevišķi vēl tādām personām, kas jūs iebrauc. Jūs testēšanu nevajag veikt? Viņu vajag veikt, bet kāpēc ir jāmaksā, piemēram, par testēšanu personu, kura pastāvīgi ceļo izpriec pēc, piemēram, iekšā ārā un ievēr. Jūs zināt tādus cilvēkus? Protams, ir arī personīgi? Cilvēki. Personīgi. Ir arī tādi cilvēki. Ko jūs viņiem
esat teikuši, ja viņi šitādā? Esmu nosodījis, esmu teicis, ka piemēram... Jūs esat ziņojuši par viņiem? Tad ir, ir jo tā, tas būtu pārkāpums tādā gadījumā. Tad ir personas, kuras piemēram, viens piemērs, ja, tāpat, nu, es negribu sēdēt Latvijas Republikā, es vēlos aizbraukt uz Lietuvu. Noliek telefonu, izbrauc ārā un atbrauc atpakaļ. Tādā gadījumā ir pirmkārt jāaizpilda šī elektronizētā sistēma, un otrām kārtām attiecīgi ir jāievēro pašizolācijas termiņš. Bet tas, ko es runāju un piedāvāju, ka paralēli tad ir jāveic tādā gadījumā arī no šīm valstīm tad šis tests, vai attiecīgi ir iebraukšanas punkti, kurā jāveic ekspres tests. Un ja jūs to nedariet, tad paralēli strādā ar iekšēju imigrācijas kontroli, kura spētu pildīt savas funkcijas. Bet atkal, tam ir vajadzīga kvalitatīva plānošana, tam ir vajadzīgi resursi, un sistēma ir jāizveido tāda, lai mēs varētu pārvarēt 3., 4. Un 10. vilni. Tad šobrīd Covid pass sistēma nav efektīva? Viņa ir efektīva, bet, kā es teicu, ir vēl jāievieš noslēdzošā fāze, kā saka, tās personas, kuras čērso robežu, vai nu izziņa, vai nu tests. Tas, ko mēs panācām arī no iekšlietu ministrijas puses un kolēģi akceptēja, tas ir individuālo aizsardzības līdzekļu lietošana slēgtās telpās. Un pēdējais. Starptautiskie zinātnieki, kā jūs teicāt autoritīvie, viņi saka, jūs ilgstoši nevariet noturēt visu šo sistēmu, bet viens no būtiskākajiem aspektiem ir zināms, nu, teiksim, algoritms, cik var daudz cilvēki atrasties slēgtā telpā. Un tas ir tas atslēgas moments, un tas ļauj arī strādāt uzņēmējiem, tas ļauj plānot cilvēku plūsmas, un faktiski tas, ko es gribēju teikt, nedrīkst laikt nozares cilvēks, kuri varētu strādāt. Ja tik tālu jūs viedokli skaidrs, un vēl par citu tematu, par to, kāda virzība ir advokāta Pāvila Rebenuka. Vai tur ir kāda virzība? Jā. Virzība ir, notiek izmeklēšana, kā vienmēr esmu teicis, ļoti svarīgi atklāt ne tikai šo, bet arī citus smagas sevišķi smagas noziegumus. Es paļaujos pilnībā uz policiju un uz viņu profesionalitāti. Kāda ir informācija no policijas? Cik tā virzība ir produktīva? Teiks? Tas jau ir krimināla procesa izmeklēšanas noslēpums, sīkāk komentāri nebūs, bet es varu pateikt, tā nav tumšā lieta, ir virziena tiek strādāts.